Atzīstot sakāvi cīņā par ASV prezidenta krēslu, Kamala Harris savus atbalstītājus uzrunāja pašas absolvētās Hovarda universitātes priekšā. Sanākušos sejas bija drūmas, daudzi pat izplūda asarās un mierināja cits citu. Emociju pārņemts bija arī Harrisas viceprezidenta amata kandidāts Tims Walz. Arī viņš bija redzams raudam. Pati Harris uz skatuves uznāca smaidām. Viņas uzruna daudzējādā ziņā bija pilnīgs pretstats tam, ko pats Donalds Trumps darīja un sacīja 2020. Gadā, kad atteicās atzīt savu sakāvi. Tiesā ar vienu ir lieta par Trumpa lomu 6. Janvāra Kapitolija nemieros un centieniem ietekmēt 2020. Gada vēlēšanu rezultātus. Es zinu, ka cilvēki šobrīd izjūt un piedzīvo dažādas emocijas, es saprotu, bet mums ir jāpieņem šo vēlēšanu rezultātu. Šodien es runāju ar jaunievēlēto prezidentu Trumpu un apsveicu viņu ar uzvaru. Es viņam arī teicu, ka mēs palīdzēsim viņam un viņa komandai un iesaistīsimies miermīlīgā varas nodošanā. Amerikas demokrātijas pamatprincips ir tāds, ka zaudējot vēlēšanas mēs pieņemam rezultātus. Kaut arī es piekāpjos šajās vēlēšanās, es nepiekāpjos cīņai, kas virzīja šo kampaņu. Sākotnējais pacilājums, kas Harrisas kampaņu ieskāva tās sākumā, līdz ar pirmajām saskaitītajām balsīm noplaka kā caurdurts balons. Zaudējuma ēnā demokrātu nometnē gaidāms nopietnas pārdomu laiks. Pēc tam, kad Džo Baidens izstājās no sacīkstes par vietu Baltajā namā, Harris ieguva iespēju startēt bez priekšvēlēšanu balsojumiem. 100 dienu kampaņas laikā viņa solīja iestāties par sieviešu tiesībām un abortu pieejamību, kā arī atgūt darba ļaužu uzticību, fokusējoties uz augošajām izmaksām un mājokļu dārdzību. Tagad demokrātiem nāksies vētīt, vai problēmas slēpās kampaņā, ko viceprezidente mantoja no Baidena ar vien 3 mēnešiem līdz vēlēšanām, Harrisas performance vai pašā partijā. Demokrātiem tas nebija tikai zaudējums, tas bija sitiens. Ja šis būtu boksa mačs, tas nebūtu izšķirts pēc punktiem. Tas būtu bijis nokauts. Demokrātiskajai partijai nāksies ielūkoties pašiem savā dvēselē un jāizdomā, kā atgūties. Potenciālo vaininieku meklēšana un rādīšana ar pirkstu tikai sākas. Daļa pārmetumu saistīta arī ar Džo Baidena izvirzīšanu 2. termiņam. Tas izskanēs kā viens no iemesliem, kādēļ daļa vēlētāju varētu būt zaudējuši uzticību partijai. Pārņemot stafeti no pašreizējā prezidenta, Harris nespēja distancēties no Baidena, lai pārliecinātu vēlētājus, ka viņa var piedāvāt to, ko nevarēja Baidens, paž eksperti. Paula Koškina, Latvijas televīzija.